Viens sveču gaismu šajā rudens tumšajā vakarā rādīja ceļu uz leģendām un nostāstiem bagātajām vietām Kuldīgas novadā. Jau tradicionāli 5. Gadu pēc kārtas oktobra nogalē pilīs un muižās modās dzīvība, un tas tāpēc, ka vairāk nekā 30 pilīs un muižās visā Latvijā norisinājās leģendu nakts. Pirmo reizi savas durvis vēra arī padurs muiža. Viens tas, kas ir jautri cilvēkiem, otrs tas, kas popularizē šo te muižu, un cilvēki redz, ka arī šeit var veidot pasākumus. Es domāju, ka ļoti labi izdevies, un tas pats, kas bija Cecīlijas menuetā, ka tiešām to cilvēku ir tik daudz, ka nu, man pietrūks brīvprātīgu, man vajadzētu vairāk tā, ka tos brīvprātīgos, kas arī nāktu, palīdzētu, parādītu, pastāstītu un tādas lietas. Kā leģendu naktī pieņemts, bez stāstiem, atmiņām un, protams, leģendām neiztikt. Tāpēc muižas īpašnieks pasākumu apmeklētājiem organizēja ekskursiju pa padurs muižas telpām un iepazīstināja ar leģendām par kādreizējo muižas īpašnieku skotu tirgotāju Čārlu Balfūru. Muižā varēja apskatīt īpašos padurs muižas svečturus, ēnu teātris viesus izveda cauri padurs muižas dzīves notikumiem. Gadsimtu gaitā par muzikālo noskaņojumu pasākumā gādāja džeza mūziķis Toms Mikāls. Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centrs padurs muižā uzbūra cīņas un dejas mākslu kapoeiras grupas izpildījumā. Bet uz meistarklasi, kur gleznot uz ūdens varēja ik viens pasākuma viesis, aicināja turku mākslinieks Tāsins Ozers, kurš kopā ar mentoru Baibu Dembergu viesojās padurē. Vebru māksla ir sena turku māksla, viena no tradicionālajām. Un, jā, ik viens var pilināt krāsas, vilkt rimbulīšus, vilnīšus un visu kaut ko un to māksla. Bet ebru māksla ir ar saviem noteikumiem. Man patīk atmosfēra, jo mums arī nodarbības notiek tādā neatjaunotās telpās, ļoti vienkāršās. Un man liekas, ka te tā māksla var dzīvot, jo nekas nav sterils, nekas nav perfekts un cilvēki var justies ļoti brīvi. We know the owner of the castle, he invite us for the... Mēs atbraucām, jo zinājām muižas apkārtni. Mums uzaicināja, lai popularizētu savu mākslu arī šeit. Tā ir ļoti eksotiska un cilvēkiem ir liela interese. Šī šeit ir mana otrā reize. Pirmo reizi biju, kad vajadzēja sakopt apkārtni, palīdzēja, zaļajam kokus. Šīs nu jau ir kā manas otrās mājas un man ir prieks atgriezties. Latvieši ir kā kokosrieksts, tos ir grūti atvērt, bet kad atvērt, tie ir ļoti baudām, ļoti jauki. Es mācos latviešu valodu, tas ir grūti, bet kad es klausos radio vai skatos televīzijas pārraides, es saprotu galveno domu. Es nevaru runāt par politiku, bet galvenās lietas, kas man vajadzīgas dzīvošanai, varu pateikt arī latviski. Arī pasākuma apmeklētāji padurē bija priecīgi par iespēju iesaistīties aktivitātēs vai ielūkoties muižas iekšpusē. Kādam šāda iespēja bija pirmo reizi, bet kāds padurs muižā ir biežs ciemiņš? Ļoti interesanti, īpaši māksla darbnīca. Es ar šeit esmu bijis kāds divas reizes, arī apmeklēju kāds trīs, jo es esmu te tu dzīvoju, tāpēc arī esmu tevi biežāk nāk. Draugiem mēs arī dažreiz te taisam pikniks. Man vispār patīk kaut kas izstāds briesmīgs un veclaicīgs. Un, nu, vispār, kas leģendām saistīts, kaut kas vēsturisks. Ceru, kad viņu arī savedīs kārtībā un kad te kaut kas arī būs, kad viņa tiks atjaunota. Un es tiešām ļoti ceru, ka pie mums tik daudz muižu aiziet vienkārši postā un nevienam neviņas nav vajadzīgs. Un ja ir atradies tāds cilvēks, kam tas ir viss vajadzīgs un interesē un pieliks savu roku un es ceru ar citu cilvēku palīdzību ar ziedojumiem, kaut vai viņa tiks atjaunot, tas būs ļoti labi. Man paziņas tā kā te organizē pasākumu kaut kādu un vienkārši es domāju atnākt, paskatīties, kas notiekās. Draudzēm tirgo pīrādziņas, nu, palīdzēt, asistēt. Nu, forši. Nedomāju, ka tik daudz cilvēku būs, ja godīgi. Pārsteigts. Nu, visu laiku ir bijis tā, ka braukā viņai garām nekad nebija tā kā būts iekšā. Un, tā kā interesanti izstaigāt, jo arī tad, kad mēs tikko atnācām, ka neviens cilvēks nebija, tad ātri ar draugu izstaigājām arī otros tā un tur vēl bēniņos un likās interesanti un forši viss tas. Savukārt tos, kuru leģendu ceļš tālāk veda uz Pelčupili, gaidīja noslēpumi un pārsteigumi. Iespējams, kādam izdevās satikt balto dāmu, kādam bija burvīga iespēja paviesoties Firsta Līvena guļamistabā, ielūkoties 1945. Gada notikumos un klausīt vācu zaldātu pavēlēm, izzināt Pelčupils vēsturi, piedaloties interesantās un izklītojušās viktorīnās, ļauties mūzikas filinājumam vai pat tikt uzlūgtam uz deju. Šogad Pelčupils leģendu naktī pārsteidza viesus arī ar jaunumiem. Virtuvē televīzijā! Labdien, labdien! Labdien! Firsta virtuvē, kartupeļu biezpudra, Firsta mīļākais ēdiens. Firstam ir ļoti garšojusi kartupeļu pjurē.
Un tad mēs domājām, ka nu, galu galā, nu, kāpēc mēs nevaram uztaisīt kartupeļu biezputru, ja? Vidū ir jāieliek akstiņu, vai tā ir mērcīta, vai tas ir vienalgas, ja? Bet lai tas būtu. Un tad mēs to izdomājām. Nu, un pat cik laukā tomēr ir augsti, tad mēs arī izdomājām cilvēks pacienāt arī ar to karsto vīnu, tas ir pieaugušajiem, un mazajiem ar karsto sulīnu. Nu, tas varētu būt tāds jaunums. Pa pili mums ir parādījusies žurka, kas ir arī žurnālisti. Mēs izmantojam tiešām labā nozīmē mūsu brīvprātīgos no programmas Erasmus Plus. Tie ir mūsu spāņu puisis, gruzīnu meitene, kurai atbraukus ciemos ir vācu meitene. Vēl franču puisis mums ir. Tā kā mums ir šodien tāda nu, starptautiska komanda. Man patīk Leģendu naktī. I liked so much because it was really Man patīk Leģendu nakts. Redzēju, kāda šeit ir dzīve pusnaktī, redzēju, kā izskatījās, kad viss bija dzīves, bija interesanti, jo tā ir vēsture, un mums bija šī iespēja redzēt, kāda bijusi dzīve te. Arī Pelču pilī Leģendu nakts apmeklētāji bija patīkami noskaņot, priecājās par laiku, ko pavadīt kopā ar draugiem vai ģimeni. Kādu nācies pierunāt, lai dotos apmeklēt Pelču pili, bet cits paspējas apmeklēt Leģendu nakti abās norises vietās Kuldīgas novadā. Kaut kas jauns un kaut kas katrā vietā ir ļoti labi padomāts un interesanti. Kaut kā taču no mājas jāiziet ir. Un priekš kā tad rīko, ja nepriekš cilvēkiem? Es katru gadu esmu te bijis. Un pagājušā gada vēl bija šaušana ar loku, vai ne? Tur es piedalījos, jo es esmu nu, šaus ar maskalibriniem, vai ne? Sacensībās arī. Nu, lūk, un patiešām ļoti jauka tā noskaņa un tagad tās lapas un viss, nu, brīnišķīgi. Es vienkārši to nemāku izteikt, ja, bet sirdī, nu, un tā mūzika vēl uz tā balkona, ja, un tas, ka pie tādām skaņām tā arī ar kolēģi mēs padejojām, ja. Sievas nopelns, es negribēju braukt, bet, nu, pielauz. Forši, nav nevainas, nenožēlē. Ja tā ir taisnība, tad es uzprasīju un teicu, ka tie ķieģelīši, kas ārpus ir, tie esat orģinālie. Par to jāizdomājas, ir sevišķi mums. Pelču pils celta no 1903. Līdz 1904. Gadam pēc arhitekta Vilhelma Neimiņa projekta un tiek uzskatīta par vienu no agrīnākajām Latvijas muižām, kurā jūtama jūgendstila ietekme. Pils bagāta ar nostāstiem un leģendām, un šo bagātību dēļ Leģendu naktī Pelču pils piedalījās jau 5. Reizi, un šogad to apmeklēja aptuveni 400 viesu. Leģendu nakts ir Latvijas piļu un muižu asociācijas organizēta ikgadēja akcija ar mērķi popularizēt Latvijas piļu un muižu unikālo kultūrvēsturisko mantojumu, veicināt vietējo turismu un pagarināt turismu sezonu. Šogad akcijā bija iesaistījušās 33 Latvijas piļas un muižas. Vaiva Podniecība, Peršovicu, Skrundas televīzija.